Šobrīd atrodos Finanšu ministrijā. Kopā ar mani ir Finanšu ministrijas komunikācijas departamenta vadītājs Aleksis Jarockis un labdien! Labdien! Un Aleksis mums pastāstīs nedaudz tuvāk par to, ko varam sagaidīt šī gada gaismas festivālā Staro Rīga no pašas Finanšu ministrijas. Jāsaka tas, ka šajā projektā mēs piedalāmies jau otro reizi. Un šogad arī izmantojot šādu iespēju, ņemot vērā apakšā virzienu Rīgas karnevāls, pateicoties kuram mēs bieži vien pārveidojamies, mainamies un mūs nevar atpazīt, tā arī pateicoties Eiropas Savienības fondu ieguldījumiem Latvijā, mainās mūsu Latvija, mainās arī pilsēta un mainās vide apkārtējā. Un tāpēc arī mēs piedāvāsim Latvijas iedzīvotājiem šajā projekcijā redzot iespēju, kāda Latvija ir, un pateicoties teleskopiem, ieskatīties nākotne, redzot jau nevis plakano, parasto bildi, bet telpisko, kas notiek ar Latviju, kas notiek ar mūsu pilsētām, ar mūsu vidi, ar mūsu mājām, kā tas pārveidojas, pateicoties Eiropas Savienības līdzekļu ieguldījumiem. Un cilvēkiem ir iespēja caur teleskopiem ieskatīties nākotne. Un tas es pat varētu salīdzināt ar tādu tiltu uz Latvijas 100-gades jau svētkiem, kad Latvija jau, pateicoties fondiem, līdz 2020. gadam būs sakoptākā, tīrākā un attīstītākā. Un šīs te visas projekcijas un jūsu tikko minēto, to varēs redzēt, cik noprotu, uz visām Finanšu ministrijas sienām. To varēs apmeklētāji redzēt no Finanšu ministrijas sienas no Meistaru ielas puses. Tā ir viena siena tieši no tā saucamas Kaķu mājas puses. Un jūs minējāt, ka šogad jau otro gadu piedalīsieties. Jā, tieši tā. Šī būs otrā reize, kad mēs piedalāmies šajā projekta. Patiešām tā ir unikāla un ļoti interesanta iespēja, izmantojot šo festivālu, Latvijas iedzīvotājiem pastāstīt par sarežģītām lietām, bet ar vienkāršiem jau vēstījumu, ar vienkārši saprotamo produktu. Es patiešām redzot, ieguldot līdzekļus Latvijas vides sakopšana, pilsētu sakopšana, attīstot uzņēmēju darbību vai izglītības nozari, viss mainās, viss pārveidojas. Un arī pateicoties šiem teleskopiem, pateicoties arī telpiskai bildei, ko apmeklētāji varēs redzēt, notiek arī šīs pārmaiņas arī. Un minējāt to, ka tā vīzija ir vairāk tā kā vērsta uz nākotni. Jautājums, kāpēc tieši uz nākotni, kāpēc ne tagadni? Tāpēc, ka jebkurā gadījumā, tad, kad jūs ieguldat kaut ko, mainās jau tā vide un, protams, ir ņemot vērā Eiropas Savienības fondu plānošanas periodu no 14. gada līdz 20. gadam, tad šie līdzekļi tiek ieguldīti pakāpeniski. Un jau šajā projekcijā cilvēki varētu atnākt un apskatīties, kāda būs mūsu vide, kāda būs mūsu pilsēta, kādas būs mūsu mājas arī pēc tam, kad šie līdzekļi tiek ieguldīti un projekti būs pabeigti. Kas jums pašam saistās ar gaismas festivālu Staro Rīgu? Tas ir patiešām tāda ļoti interesanta un unikāla iespēja. Vienmēr man tas asociējas ar 18. novembri, ar tādu patriotisma nedēļu, patiešām ar ļoti pozitīvām un krāšņām sajūtām. Jo tu staigā ikdienu varbūt pa pilsētu, tu redzi viņu tādu, kāda viņa ir, bet tieši šajā nedēļa, kad ir svētku sajūta, kad cilvēkiem patiešām ir pacelāts noskaņojums un redzot arī visas šīs projekcijas, kuras patiešām bieži vien ir tik interesantas un neierastas, tas uzreiz patiešām tāds, tādu kņudina un tiešām ļoti tāda aizraujoša un ļoti tāda cilvēki patiešām ir sajūsmināti par to. Un man tiešām es ļoti tajā redzot visu šo festivālu, mani pārņem patiešām lepnums par manu valsti, par manu pilsētu un par maniem cilvēkiem, kas šeit dzīvo, kas šo arī visu rada un kas spēja arī pēc tam priecāties par šiem brīnumiem. Un šī gada gaismas festivāla Staro Rīga programmas nosaukums ir Latvijas māju sajūta meklējot. Līdz ar to jautājums, kas jums rada māju sajūtu? Mājas sajūta, protams, ja tā skatoties, bieži vien mēs sakam to, ka mums ir divas
tādas mājas. Viena ir māja, kur mēs paši dzīvojam, ar ģimeni, mūsu tuviem, mūsu radi, kas ir, protams, tas ir patiešām ir fiziskā nozīme mūsu mājas arī, bet otra neapšaubām arī mājas sajūta arī darbā. Jo darbā ar kolēģiem, ar kolektīvu, mēs pavadām iespējams krietni vairāk laika nekā ar saviem mīļajiem, un līdz ar to ir ļoti svarīgi arī šo mājas sajūtu arī radīt arī darba kolektīvā, ka tu ar prieku patiešām nāc uz darbu, ka tu priecājies par arī savu darbu, arī sasniegumiem, un arī viens no, kā lai saka, šiem rādītājiem ir šis festivāls Staru Rīga, kad mēs otro reizi varam piedalīties mums kā ministrija, tas patiešām ir ļoti svarīgi, un tas uzreiz arī visi pārējie kolēģi arī iesaistās un atbalsta šo visu. Un patiešām šīs projekts var ienest arī šīs mājas sajūtas arī mūsu darba vide.